Gaismu ropažu baznīcas logos pamanām jau iztālēm. Tā liek apstāties un ielūkoties dievnamā un ieraudzīt brīnumu. Ceturto gadu pēc kārtas šeit atkal aplūkojams gaismas dārzs. Tas ir kā apliecinājums, ka ticība var ziedēt un cerība var mirdzēt. Šī atmosfēra, kas šeit ir, viņa rada cilvēkiem mieru. Un tas, manuprāt, ir tas, pēc kā ļoti daudz mēs tiecamies. Un kā Bībelē rakstīts, miers baro, nemiers posta. Un visās tās izpausmēs mēs to šodien, man liekas, varam jebkur, ne tikai ģeopolitiski, bet visur redzēt. Kā tas ir, kad miers tiešām dod mums iekšējo mieru tādu, mīlestību, ticību, cerību, labestību, tas ir tas, pēc kā mēs visi, manuprāt, ilgojamies. Un mēs robžos esam ļoti priecīgi, ka tieši šis gaismas dārzs var radīt cilvēkiem šo sajūtu. Par gaismas dārza apmeklētāju ziedojumiem tiek atjaunota kara laikā sagrautā ropažu baznīca. Šovasar tapis jauns altārs, svečturs un vairāki rotājumi. Nākamais plāns – atjaunot balkonu. Kā mēs arī iepriekšējos gadus cerējām, kad tas tā notiks, tā tas arī ir piepildījies. Un tāpēc paldies visiem ziedotājiem tiešām par to, ka mēs to varējām paveikt. Un atkal viena maza lauku baznīca ir kļuvusi sakoptāka un ir ļoti daudz, kas paveikts. Ar adventu atzīmē arī visu laika posmu no pirmās adventas svētdienas līdz Ziemassvētkiem. Un šo laiku varētu raksturot ar diviem vārdiem – atnākšana un gaidīšana. Gaismas dārzā apmeklētāji tiek gaidīti līdz pat zvaigznes dienai. Gaismas dārzā ticība rod spēku saknēs, tāpat kā zieds, kuras saknes gūs spēku no zemes un gaismas stariem. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.